Esiet sveicināti raidījuma zinātne tūplānā skatītāji. Cik gan bieži nav nācies dzirdēt vai arī sev pašu pieķert pie domas, ka apkārt ir tik daudz tukšu un pamestu ēku un būtu interesanti, ja tās sāktu savu otro dzīvi. Šodien mēs runāsim tieši par to, ko nozīmē šādu pamestu ēku pārņemšanu un kā par šo pārņemšanu to pat veselu izglītības programmu. Par to visu mēs šodien runāsim sīkāk ar mūsu studijas viešņām un tāpēc priekš šeit redzēt Mariju Katrīnu Dambi, Vidzemes augstskolas lektoru. Labdien! Labdien! Kā arī Paula Cukura, biedrības Prī Rīga kuratora. Labdien! Sveiki! Es sākušu ar to, ko gan var mācīties par tukšām un pamestām ēkām. Kas ir šī jaunā izglītības programma, kas top un kas tajā būtu mācāms? Kas tik tur nebūtu mācāms? Un tiešām ļoti daudz no visdažādākajām nozarēm, tēmām, sākot no nekustamo īpašumu pārvaldības, beidzot ar viens pret viens cilvēku komunikāciju, projektu vadību, projektu rakstīšanu, administrēšanu, lietvedību. Visi būvniecības jautājumi, jo ja tā ir bijusi pamestā ēka, tur noteikti ir lietas, kas ir jāatjauno, kas ir jāremontē, kaut kādas tūlītais avārijas stāvokļa jautājumi un ļoti, ļoti plašs profesiju spektrs. Un tad, ja mēs skatāmies, kas tur būtu jāmāca, tad faktiski viss, un tas lielais izaicinājums, ar ko mēs saskaramies, kā īsākā kursā sagatavot cilvēku spēju šajā vidē funkcionēt un vadīt šo procesu, kā tā ēka kopienas vaidzībām tiek pārņemta. Bet tas ir vairāk tā kā arhitektūras, būvniecības jau, joma cilvēkiem, vai te var teikt, pielietojam rast jebkurš, un kura var interesi varbūt par vadības arī kaut kādu zināt, un tie arī atrod veidu, kā būtu noderīgi šādā programmā. Ja runa tieši par izglītības programmu, tas ir jāsteigt ļoti plaša spektra speciāls, gan cilvēki, kuri vēlās kaut kā pilnveidot savas prasmes esošajā profesijā, gan tādi, kuri vēlās kaut ko pamainīt. Un tas ir gan sākot no būvniekiem, kuriem ir interese varbūt tādai nedaudz radošākai videi vai vairāk būt kopā ar cilvēkiem. Tāpat arī projektu vadītājiem, kultūras projektu vadītājiem, cilvēku vadītājiem vai māksliniekiem, kur arī vēlās tā teikt savu ēku, pat nevis tikai studiju. Tā kā ļoti plaša spektra profila cilvēkiem un kas ir arī interesanti šajā gan projektā, gan izglītības programmā, gan kopumā pie tāda tukša ēka atdzīvināšanas to, cik daudz dimensionāls ir šis tad darbs atdzīvināt pamestu ēku vai pamestu vietu un radīt to par tādu radošo kultūras centru. Es tieši vēl bazēt, ko īsti nozīmē atdzīvināt šīs tukšās ēkas, jo ja mēs braucam garām tādām, mēs redzam puses sabrukušas vai varbūt nekārši vēl nesabrukušas mājas, bet pavisam noteikti tukšas. Lai tajā pēkšņi būtu, kas es nezinu, kaut kādas koncerta zāles vai restorāni vai vieta mākslē vai es nezinu kam, kas ir jādara, Marijas? Vispirms jau pirms tās ēkas pārņemšanas tur ir ēkas kā tāds novērtējums, lai mēs saprotam, mēs nepaņemam pa lielu to slogu un reāli varam to ēku atdzīvināt vajadzībām, protams, nodrošināt arī to pamatu, ēkas drošības jautājums. Tur ir pirmais novērtējums pirms to ēku pārņem. Un tad jau sākās process, man liekas, Paula to var ieskicēt labāk, ejot cauri Frī Rīgas dažādiem projektiem, kas ir tie nākamie soļi, ko jūs darat, kad jūs tādu ēku atrodat. Pēc tam, kad ir ēka atrasta un, noteikti, paņemta savā aizgādniecībā, kas ir arī vēl pārunas un līgumas slēgšanas ar īpašniekiem, tad pirmais solis noteikti ir sākt savest vietu kārtībā un ielaist tiekšā pirmos cilvēkus. Tad atrast cilvēkus, kur tad būs šīs te vietas radītāji, lai varētu arī vai publiskus pasākumus rīkot vai kā citādi aicināt, teiksim, tā cilvēks no āras un tad padarīt šo te vietu dzīvu. Bet kopumā, man liekas, Sandra tā kā uzdod tāds it kā vienkāršs jautājums, kuris patiesībā ir tik komplicēts, un man liekas, tieši tāpēc arī mēs šeit esam, lai radītu šo izglītības programmu, jo tiešām, jo vairāk mēs esam šajā tēmā, jo skaidrāk izkristalizējas tas, cik ļoti komplicēti, daudz dimensionāli tas ir un cik no daudz jomām ir zināšanām vajadzīga un cik patiesībā kādi multimākslinieki un tādi multi instrumenti ir šie te vietu kuratori.
Un līdz ar to es varētu, man liekas, dienām stāstīt tā, tad kas ir jādara, lai paņemtu savu māju, jā, vai, un lai radītu to par tādu aktīvu foršu vietu, kur rīkoties. Tāpēc es arī nedaudz mulstu, kad uzdošotu jautājumu, kas it kā izklausās varētu būt vienkārši, bet tā kā mēs varētu tik daudz. Mēģināt dzīvot savu dzīvi, patiesībā nav mums tik vienkārši. Tā ir tiešām ļoti komplicēta lieta. Jāstrādā visam kā vienotam organismam, bet es piedāvošu noskatīties nelielu fragmentu, nelielu sižetu par to, ka es saprotu, mums ir arī speciāls projekts, kurā laikā sadarbojas gan Latvijas cilvēki, es saprotu, arī Rīga un arī Vidzemes augstskola, ar citu valstu arī ekspertiem vai līdzīgi domājošiem un meklēt, ko jūs tajā projektā veidus, kā labāka pārņemt šīs mājas, dalāties zināšanās? Faktiski kā dalīties zināšanās, jo šāda izglītības programma eksistē Francijā, Gustava Eiffeļa universitātē, un mēs mācāmies no tās pieredzes, kas viņiem, protams, tas konteksts un viss Latvijā ir cits nekā tas ir Francijā, nu, ņemot dažādos sabiedrības līmeņos mūsu gatavībā izpratnē par nu, gan tukšām vietām, gan kopienu, gan pilsētvidi un visu to. Bet mēs faktiski mācāmies no viņiem un vēl citiem partneriem, kuriem ir līdzīgas organizācijas kā Free Rīga, un tad mēģinam to pielāgot Latvijas kontekstam un radīt to mūsu izglītības programmu. Un šī ta sesija, kas bija, kur sabrauca projektu partneri, faktiski bija tāds pirmā eksperimentēšana, jeb darbnīca, kādā formātā arī tā nākotnes izglītības programma funkcionētu. Nu, tas ir pilnīgi cits ietvers, jā. Tad lūk, ielūkosimies tajā, kā mums varētu notikt ēku, jā, veco pamestu ēku pārņemšanu un pielietošanu, un kādi ir dažādi domu secinājumi par to. Projekta alternatīvu prasmi veidošana radošuma un komunu ieviešanai laikā dalībnieki no Latvijas, Beļģijas, Francijas un citām valstīm devās uz dažādām vietām Rīgā, lai izprastu to vietējās problēmas, bet pēc tam vienā no organizācijas Free Rīga pārņemtajām ēkām tikās ar mentoriem un plānoja risinājumu šo teritoriju atdzīvināšanai. Šī ir pirmā no plānotajām aptuveni 5 līdz 7 sesijām, kurās meklē risinājumus dažādām pamestajām vietām un to vietējām kopienām. Šī sesija ir par to, ka izzināt, kas mums te notiek un ko mēs varam tālāk, ko darīt, kā tālāk, lai tas būtu tieši nu, vissulīgāk, visderīgāk tieši mūsu studentiem, mūsu cilvēkiem, mūsu dažādu pašvaldību pārstāvjiem, kuriem ir šīs, teiksim, arvien vairāk pamestās skolas, kuras stāv tukšas, kuras varētu būt kopienu centri, kur cilvēkiem tikties forši kvalitatīvi pavadīt laiku radoši un izglītojoši. Vidzemes augstskolas pārstāve un arhitekta Marija Katrīna Dāma stāst, mēģinot atdzīvināt tukšās ēkas, apvienojas tie paši aspekti, kas vērā ņemam būvējot jaunas ēkas. Gan ekonomiskie un vides, gan arī sociālie aspekti. Nu, ja mēs viņus gribam atdzīvināt, tad apvienojās šie aspekti no protams, ekonomiskajām problēmām, kas ar to ir saistāmas, tad apvienojas vidus aspekti, nu, kad ja runājam ar kādiem materiāliem vai ko mēs varam darīt tajās ēkās, bet arī tie sociālie, kā mēs varam piesaistīt cilvēkus, kā mēs varam viņus iesaistīt dažādos procesos un atrast pieeju, kas nav saucam, nu, tā tikai no augšas un norādoša, bet kā reāli veidot kopienu, kas kopā spēja izlemt par procesiem un tajos visi vienlīdzīgi iesaistīties. Starp projekta dalībniekiem esošiem Francijas pārstāvjiem jau ir pieredze risinājuma meklēšanā pamestajām teritorijām un telpām, jo tur studijās jau izmanto šādu pieeju. Pārstāvi no Francijas gan atklāja, risinājuma meklēšana pamestajām ēkām Latvijas kontekstā tomēr ir jauns izaicinājums. Tā kā Free Rīga ir iedvesmojoša organizācija citās Eiropas valstīs, mēs domājam, ka mēs kopīgi varam viens otram palīdzēt paplašināt šo kursu pieejamību Eiropā. Mēs domājam, ka par šādām vietām sēžot skolā nevar iemācīties. Varbūt varam, bet ir daudz interesantāk apmeklēt šādas vietas un satikt cilvēkus, kas šajās vietās savu laiku pavada ikdienā. Projekta dalībnieki ir apmeklējuši organizācijas Free Rīga, apsaimniekoto Viskaļēku un tās teritoriju, Lastādī un Kaņepes kultūras centru, Sporta 2 un VF kvartālu un citas vietas. Pasākuma organizatori gan atklāja, nākotnē varētu arī atdzīvināt neizmantotās ēkas un teritorijas arī ārpus Rīgas.
Te izskanēja, ka labais piemērs arī Free Riga biedrība un tas, kā tā sadarbība notiek ar augstskolu. Cik lielā mērā, Paulē, tad jautājums notiek tā nevalstiskās organizācijas nu, sadarbošanās ar tām esošajām augstskolām, lai tas rezultāts būtu pozitīvs? Jā, nu piemēram, ko mēs redzam šajā Franču piemērā, ko arī minēja mūsu kolēģe Elsa, ir šī iniciatīva patiesībā arī ir nākusi no nevalstiskajām organizācijām, kur viena no galvenajām būtībām šādām programmām ir tātad ieraudzīt un atzīt zināšanas un prasmes, kas ir šajās kopienās iekšā un kas ir nevalstiskajā sektorā šīs neformālās zināšanas. Un sadarbībā ar augstskolām, kas ir līdzīgi kā Franči, to ir darījuši, ka viņi, teiksim, augstskola palīdz gan ar savu nu, akadēmisko, protams, mācību spēku un saviem dažādiem resursiem, un arī ar iespēju certificēt šīs te, zināšanas, bet pa lielam tas ir šajās te nevalstiskajās organizācijās un dažādās kopienu centros, kuros notiek gan patī mācīšanās, gan arī no kurām nāk tās galvenās zināšanas un un prasmes un piemēri. Bet tur izskanē tā mācīšanās citā vidē, tas nozīmē, ka reāli tā mācīšanās tagad notiks kaut kādā pamestā ēkā, kas ir izveidota par kaut ko pilnīgi jaunu, vai kā arī varbūt... Nu jā, es domāju ļoti līdzīgi, jā, ko Paula arī tieši saka, mēs pārciem varbūt to standartu pieeju, ka mācības notiek augstskolā, un tad mēs dodamies praksē, mēs to apmetam otrādi, pamatā ir nu, mūsu tādā terminoloģijā zināmās prakses, pamatā ir šī te, un tad mēs pievelkam klāt konkrētajā brīdī vajadzīgās zināšanas, lai spētu atrast labākos risinājumus tai vietai. Un jā, doma ir, ka mēs kursi ietvaros dažādās vietās, gan Rīgā, gan visā Latvijā, neskatoties, nu, ejot plašāk, atrodam šīs kopienas, kur ir cilvēku interese veidot šīs vietas, vai varbūt viņi jau ir iesākuši un ir vajadzīgs vēl kāds, nu, grūdienas, un tad mēs ar šo programmu dodamies ar cilvēkiem, kas vēlas to apgūt, un risinām tās problēmas jau esošajā vidē. Bet viens ir tie, kas vēlas to apgūt, bet tad ir tie cilvēki, kas pieņem kopienā, kas vēlas tur kaut ko darīt. Tas ir divas dažādas lietas, vai ne? Divas dažādas cilvēku grupas. Jā, kā nu, viņas tas, satieks? Nu jā, tā ir daļa no tās mācīšanās, ka mums ir cilvēki, kas vēlās varbūt prasmes pārņemt un izmantot nākamajā vietā, ir cilvēki, kuri vēlas attīstīt vietu un viņiem šīs konkrētās vietas zināšanas, un tad vēl parādās dažādi, nu, teiksim, kas ir ēka, kam tā pieder, vai tā ir pašvaldība, kāds attīstītājs vēl, un tur ir vēl interešu aspekti, kuriem ir jāizprot, kā tas viss funkcionēs. Un tie visi sajiet kopā. Jā, cik tad mums ir apkārt daudz šādu tukšo pamesto ēku, kādas tās ir un ko ar tām darīt, par to visu mēs sarunu turpinām pēc brīža. Es atgādinu, ka jūs skatāties raidījumu zinātni tūplānā, un šodien mēs tajā runājam par to, kā pamestas un tukšas ēkas, var teikt, tiek pie savas otrās dzīves, un nevis vienkārši tiek pie otras dzīves, bet te ir arī vesela izglītības programma, kas top par to, kā to visgudrāk izdarīt. Pirms mūsu reklāmas mēs runājam par to, ka tā ir tāda skola ārpus skolas, ja mācīšanās notiek citā vidē. Kāpēc nevar to vienkārši atnest noteikti tradicionālajā pieejā, ka atnāk uz universitāti, un tad varbūt tie labie piemēri tiek demonstrēti kādās atsevišķās reizēs, atsevišķās, es nezinu, laboratorijās vai praksēs, bet mums ir jāiet tas otrs ceļš. Nu, cik efektīvi ir tā mācīšanās, ka to apgriež kājām gaisā? Tad atslēgvārds viens ir koprada, jeb kopā veidošana un kopiena. Nu, to mēs nevaram īsti darīt ārpus tās vides, jo tad tas sanāk tāds nu, pieeja no augšas. Savukārt, ja mēs runājam par nu, to tiešām kopredzes izpratni, tas mums ir jādara konkrētajā vietā kopā ar tiem cilvēkiem, kas ir uz vietas esoši un reaģējot uz viņu tiešajām problēmām, izaicinājumiem un arī nevis tikai nu, teiksim, tāda, kā sabiedrības iesaiste vienreizai vai tamlīdzīgi, bet nu, visā procesā mums ir jāspēj pielāgoties tajā ceļā, un to mēs nevaram izdarīt, ja mēs esam atrodamies vienā vietā, un šie cilvēki, par kuriem mēs runājam, ir kaut kur pilnīgi citur. Ja mēs tam konkrēti piemēru varbūt minam, nu labi, ja es tagad iedomājos, kad pamestu lielu rūpnīcu sēku, ja, nu, Rīgā daudz tādu, vai piemēram, es nezinu, kad pamestu muižu vai skolu, kas ir tā kopiena, kas tur sanāk, un kas ir tie cilvēki, kas tur ir klātesoši, bez kuriem nevar veidot tālāk to attīstību. Mēs šeit tas ir atkarīgs ļoti no katras vietas un tiem cilvēkiem, kuri ir tie pirmie iniciatori šīs te vietas atdzīvināšanai. Un ap to jau arī ļoti lielā mērā veidojas, kas ir šie, tā teikt, dibinātāji. Ja? Un vai viņi vēl...
attiecīgi vai tur veidojas, teiksim, mākslas centrs, vai tur veidojas kāds radošais inkubators, vai jauniešu radošais centrs, vai kas tāds. Bet skaidrs ir tas, ka visās vietās noteikti ļoti svarīga ir apkaimes iesaista un, tā teikt, draudzēties ar kaimiņiem. Un, un arī, dzen, ar, teiks, ar pašvaldību pārstāvjiem un, un arī, dzen, saņemt no pašvaldībām atbalstu šādu te vietu dzīvināšanai, jo skaidrs, ka tās nāk, tām līdzi nāk ļoti daudz izaicinājumu, sākot gan ar šo apsaimniekošanu un visbiežāk arī renovāciju un visādām tādiem praktiskiem, tehniskiem risinājumiem, lai tā ēka vispār varētu darboties, lai tu varētu sākt. Lai es teikšu cilvēks un radītu kaut ko. Nu, protams, tas ir ļoti būtiski, lai nebūtu tā sajūta, ka kāds svešais atnāca no malas un tagad izveidoja mūsu teritorijā kaut ko sev interesējošu. Bet te izskan visu laiku par to apsaimniekošanu un es gribēju arī Marijai vaicāt. Kā sanāk, nu, tās vecās ēkas, nu, droši vien ir ļoti dažādos stāvokļos, kādas tās ir, ka tās jāpārņem. Nav tā, ka ir izdevīgāk vienkārši sākt būvēt no jauna, nevis tajās vecajās, kas ir būvētas laikā ar citu varbūt izprast par energoefektivitāti, par ilgspēju. Nekā veidot ko jaunu? Jā, nu, varbūt tāda pieeja, ka būvējam jaunu, bija pirms, teiksim, tā, nu, gadiem 10 bija ļoti populāra, nu, teiksim, ņemam veco nost un būvējam jaunu energoefektīvu, piemērot mūsdienu vajadzībām un tam līdzīgi. Bet tajā periodā šobrīd starptautiski arī ir notikuši dažādi, nu, protams, mums ir Parīzes nolīgums, bet ir arī daudz citi, kas vairāk risina tieši apbūvēto vidu un pilsētu vidu. Mums ir Davosas deklarācija, mums ir jaunais Eiropas Bauhaus, un tajos visos tiek uzsvērta pilsētu vidas, nu, jeb apbūvētās vidas, ne tikai pilsētas nozīme, arī tajā, kas jau ir ticis uzbūvēts, un ņemot vērā tos visus vidas aspektus, mums piesārņojums, nu, CO2, atkritumu radīšana no būvniecības, resursu pārpatēriņš, nu, visos virzienos daudz par daudz, un reāli mums ir jākļūst jau nu tā, ka mēs, mums pietiek ar to, kas ir uzbūvēts, un mēs sākam to tikai uzturēt un atjaunot, un pēc iespējas mazāk būvējam no jauna. Ka uzturot to, kas ir uzbūvēts, varbūt laikā, kas nu, nav atbilstoši tām prasībām, lai būtu pēc iespējas mazāk tas patēriņš, piemēram, tur dzesējot vai sildot, jā. Nav tur pretruna, tur ir iespējams apbūvēt un uzturēt. Jā, jā nu tad tur parādās, nu faktiski tad tā tālāko ekspertu iesaist, lai atrastu tos labākos risinājumus, bet nē, ir iespējams to izdarīt tā, ka tas ir atbilstoši, protams, ir izņēmumu gadījumi, nu mēs nevaram runāt, nu vispārīgi, bet lielāko ties, nu ja mēs skatāmies tas pats, kur Frī Rīga šobrīd Viskaļa ēka, tā ir... Telpas ir ļoti piemērotas dažāda veida aktivitātēm, un ja mēs to būvētu no nulles, nu, īsti nav vajadzība. Mums ir jau uzbūvēts, mums ir, nu, ēkā tas lielākais piesārņojums ir no nesošajām konstrukcijām, un tās lielākoties mēs varam saglabāt, un tad ir jautājums par siltumizolāciju, apdarvē, tamlīdzīgi, bet, nu, tas piesārņojums, nu, no atkritumu aspekta, resursu patēriņa un tas CO2, tieši nāk no tās ēkas konstrukcijas, un tad, ja mēs to varam saglabāt, tas jau ir tā kā ļoti labs ceļš tajā, nu, teiksim, vidus aspektos. Cik daudz mums ir Latvijā vispār? Ir atbildes jautājumi pamest to šādu tukšu ēku, un tad cik dažādās kategorijās tā var teikt, tās var nu, sadalīt, tur es iedomājos atkal tās pašas piesaugtās milzīgās būves, tādi kā rūpnieciskie kvartāli, vecās rūpnīcas, tur, nezinu, ārpus pilsētas vairāk kādas muižas un skolas, dzīvojamās ēkas. Daudz. Nu, pavisam vienkārši, es varu pateikt, daudz. Noteikti Jā. Pietiekami, lai visi varētu nākt pie mums un mācīties, kā šīs ēks atdzīvināt. Tā kā, jā, tādi ļoti konkrēti dati man nebūs uz rokām, bet Rīgā vien ir cik 1400 drausti, kas gan nu, neobligāti nozīmē... Tukšās ēkas, nu tas grausts ir nākamā stadija, kad šī ēka jau pārāk ilgi bija tukša. Bet nu jā, nu, no tās statistikas mēs jau saprotam, tad vēl klāt ir šīs te, nu, potenciālajā nākotnes grausti. Nu un tā ir Rīga vien. Latvija, nu mēs saprotam, ka mums ir pārvietošanās uz pilsētu centriem un viss, un faktiski izbraucot aplīti pa lauku reģioniem, mēs jau redzam tās tukšās ēkas. Un to ir daudz, un ja mēs gribam veidot tomēr kvalitatīvu vidi, ne tikai pilsētās, bet arī reģionos, mums ir jāsāk reaģēt uz to, ka mums nav šie tā, nu, jā, tukšums un bet vietas, kur gribas atgriezties. Un... Kāda ir pašvaldību uzņēmuma dažādu interese un atsaucība par to, ka iedzīvināsim kaut ko tajās esošajās tukšajās ēkās?
Vai tur vēl ir tāds nu, diezgan tāls ceršējums, lai pārliecinātu, ka ir vērts? Jā, ir noteikti. Ir pašvaldības, kuras arī ļoti proaktīvi vēlas nākt un draudzēties. Un, kopumā tēma patiesībā ir ļoti aktuāla. Un, tas nav tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Mēs neesam atrauti no kaut kā lielāka un globālāka. Un tieši tāpēc jau arī mēs arī esam šeit un runājam par to un veidojam šo te piedāvājumu, reaģējot uz to, cik ļoti tāda karsta tēma patiesībā šī ir, jo tas nav tikai par patīkamas vides veidošanu un cilvēku, tieksim, tā noturēšanu kādos reģionos, bet ļoti lielā mērā par telpas vietas radīšanu, kur cilvēki var satikties un kopā pavadīt laiku un kur viņiem tas neprasa viņiem lielus līdzekļus vai vispār līdzekļus, lai tur būtu un varētu kvalitatīvi un izzinoši radoši pavadīt laiku kopā un pazīt galā arī savus kaimiņus un nebūs šim te viensaitniekam ieslēgtam savā kastītē un tā. Un runājot vēl arī par to skolas iznešanu ārpus no skolas, man liekas, un visu cieņu, bet mēs šeit būtu tādam teorētiķim ir diezgan vienkārši. Tas ir tā kā, par, es domāju, ka viens, kurš ir gājis iekšā uzņēmē darbībā, tas ir, varēs arī apstiprināt, ka mācīties biznesa skolā lekcijās, tas ir viens, bet tad, kad tu pa īstam ieeji iekšā tajā biznesa pasaulē, tas ir pilnīgi cits. Un tas ir līdz ar to arī, kāpēc no mūsu puses tas ir tik svarīgi, ka šie studenti mācības spēki ir šajās mājās iekšā un viņi spēj, viņiem ir iespēja pieredzēt, ko tas pa īstam nozīmē, ka tev ir 200 dažādi cilvēki, kuri visi ir jāvirza, nu tā kā, vai jākūrē. Jākūrē, jā, un šī te ikdiena kaut kā jāvada, jo ir tik daudz dažādi cilvēki un tās ēkas ar tik daudz dažādiem izaicinājumiem, ka tas ir ir jābūt uz vietas, lai saprastu to līmeni, cik nedaudz ķertam tev jābūt, lai parakstītos uz to. Es gribēju pajautāt par tādu reģionu specifiku, jo es iedomājos tos piemērus, kas ir no Rīgas, un tur ir salīdzinoši daudz cilvēku, ļoti dažādas intereses, varbūt tas geogrāfiskais tuvums arī ir tās, ka varbūt viens gribēs atnākt šodien šeit uz to konkrēto kvartālu un tur darboties ar dažādām lietām. Bet kas notiek reģionos, kad geogrāfiski tālu tas cilvēks atrodas no tās, piemēram, pamestās mājas, kā tur tikt galā ar to izaicinājumu, lai būtu, kas nāk, un tiešām tur nu, nav vēlreiz pamestā māja, un tā pamestā ēka nepiedzīvo vēlreiz to pašu savu likteni. Nu, tas, protams, ir ļoti sarežģīts jautājums, ko mēs nevaram uzreiz atbildēt, bet tur parādās tā nozīme, ko Paula minēja par to kopienas iesaisti tajā radīšanas procesā, jeb tās vietas nu, pārņemšanas procesā. Reāli dzirdēt, kas ir vajadzīgs apkārtējai kopienai no funkcijām, no laika pavadīšanas aspektiem, no varbūt, nezinu, vietējās kaut kādas jaunredzes un tam līdzīgi. Šie aspekti ir tieši tāpēc ļoti svarīgi tajā mirklī, kad tiek lemts par to, kas tad tajā ēkā notiks, lai tie vietējie cilvēki, tad viņiem saglabātos tā interese arī to vietu uzturēt, attīstīt un tam līdzīgi. Nu, ja tas netiek darīts, un tad būtu, teiksim, mēs izdomājam augstskolā vienu, šajā pilsētā vai ciemā jums parādīsies tāda ēka, nu, tad mums tā drošība, ka tas pēc, teiksim, viena kursa beigām turpinātos nav. Un tad tajā mirklī, kad mēs sākam strādāt kopā ar tiem cilvēkiem, nu, tad ir tā cerība, ka tas varēs attīstīties arī pēc tam savu ceļu un tā kā iet tālāk. Bet kas ir tie, kas pēc tam uztur vai tur rūp par šīm ēkām? Tā ir tā kopiena, kas ir to pārņēmusi? Vai tas ir tomēr, kurš atbild par to, kas ar to ēku notiek pēc tam? Tas arī man šeit ir atkarīgs situācija no situācijas, bet dienas beigās tomēr katrai vietā ir jābūt kaut kādam savam saimniekam un parasti ir tie daži entuziasti, kuri turpina iedzīvināt un aicināt šos te cilvēkus pievienoties un turēt šo te tālpo ar šiem arī iesaistošajām metodēm un sapulcēm un talkām un turpināt vietu attīstīt. Un tad līdz ar to šie ir varbūt arī potenciāli šie te cilvēki galvenie, ar kuriem tad mēs labprāt kopā strādātu, darbotos un palīdzētu viņiem izvērīties, teiksim, no dažādiem grābakļiem, kuros mēs kā biedrība un kā pionieri šajā tēmā esam 10 gadus kāpuši un respektīvi un radīt iespēju mācīties un arī kopīgi mācīties un pilnveidot šo te programmu,
tad lai varētu arvien vairāk attīstīt dažādas vietiņas visur, viscaur Latvijā, kur cilvēkiem kopā faktiski, darboties. Faktiski arī redzēt, ka tā katra vieta nav viena pati. Nu, veidot plašāku tīklu gan Latvijā, nu, teiksim, redzot, ka šīs programmas ietvaros Free Riga ir tie, kas nāk ar savām zināšanām palīdzību un tā kā mentorēšanu tiešām šo vietu radīšanā un tālāk saprast, ka jaunās izveidojušās vietas, viņas arī viens no otras var mācīties, gūt atbalstu šajā starptautiskā projekta ietvaros, nu, kas mums ir, mēs arī mācāmies no šīm vietām, tāpat laikā tie cilvēki, kas nāktu pie mums mācīties, arī varētu gūt pieredzi gan no šīm starptautiskajām vietām, mums dažādi materiāli, kas ir turp šurp, ko mēs izstrādājam, ko starptautiskie partneri dalās ar mums un tamlīdzīgi. Nu, tā izpratne, ka ir vietējā kopiena un tad ir plašāk un plašāk un mēs visi varam paļauties viens uz otru savā ziņā kaut kādās nu, kompetencēs. Un, kā vietējās kopienas, kas tiešām ir saslēgtas plašā tīklā un jūs esat tie starpnieki, kas palīdz būt cilvēkiem atrast vienam otru un palīdzīgo roku, tad, kad tā ir nepieciešama. Paldies jums par šo sarunu. Atgādinu, ka bijām kopā ar Mariju Katrīnu Dambu, Vidzemes augstskolas lektori, kā arī Paulu Cukuru, biedrības Free Riga. Kuratori, lai jums veiksmīgs darbošanās laiks gan izglītojot, gan arī iedzīvinot tās jaunās vietas. Un es ceru, ka mums daudziem skatoties jau tuvākā un tālāk apkārtnē, apkārt jau tuvākajā laikā būs ļoti daudz iedvesmojuši piemēru, kuriem sekot. Paldies par skatīšanos un uz tikšanos!